Kampaņu par tiesībām zināt, ko liekam galdā, lauksaimniecības organizācijas sadarbības padome, jeb saīsināti LOSP, sākusi vienlaikus divās frontēs. Gan vietnē Mana balss LV, gan uzrunājot Saimas deputātus. Parlamentā ideja par karodziņu likšanu uz cenu zīmēm guvusi atsaucību vairāku koalīcijas partiju deputātos, un šis, nu jau kā deputātu priekšlikums, nākamnedēļ tiks izskatīts Saimas tautsaimniecības komisijas sēdē. Runājot par Krievijas-Baltkrievijas produkciju, manuprāt, lielākoties gadījumi tieši ir tādi, kur cilvēki nezin, ka šī produkcija ir. Un varbūt, ka lielveikali arī negribēs šo produkciju tirgot šī iemesla dēļ. Šobrīd viņi nonāk kopējā tajā produktu klāstā, un mēs vienkārši nezinām. LOSP idejai uz cenu zīmēm izvietot ražotāju valstu karodziņus iebilst daudzi tirgotāji, uzsverot, ka šāda prasība palielinātu preču cenas. Tas galvenās bažas ir tas, ka vai liederīgi izvērtēt, kā šie karodziņi, teiksim, nolasām iedzīvotājiem. Tādos veikalos, kur ir Krievijas produkti, nu, kaut kur pierobežā, jeb atsevišķiem tirgotājiem varbūt tādi ir, nu, tad mēs iepriecinām tos, kas priecājās par Krievijas karodziņu klātbūtni. Un arī Tirsniecības un Rūpniecības kamera neatbalsta īpašu Krievijas un Baltkrievijas preču izcelšanu. Aizliegt šāda importa būtu daudz iedzīgāk nekā līdz karogas plus. Mēs arī diskutējot sapratām, ka tomēr Latvijā iespējams būtu daļa sabiedrības, kas tieši šos karogus redzot tieši šīs preces iegādātās, diemžēl. Piebildīšu, ka jautājumi par karodziņiem pie cenu zīmēm nākamajā otrdienā plāno skatīt atbildīgā Saimas komisija. Zando Zobaloda, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.